Paciņi latviski Sinese Roze. Pārfrāzēšana. Labrīt, dārgie klausītāji! Esiet sveicināti! Iepriekšējos 2 raidījumus mēs veltījām sarunu valodai. Vai jūs daudz jaunu uzzinājāt? Es uzzināju шансēt, strādāt, то есть работать, рукать, интенсивно страдать, то есть пахать. Ну а сегодня, как я понимаю, мы займемся перефразированием. Да, суть в том, чтобы уметь выразить мысль разными способами. Pateikt domu dažādos veidos. Un šeit ir vērts atcerēties salīdzināšanu, pārāko pakāpi un vārdu padarīt. Padarīt, в смысле поделать? Ko nu padarīsi? Что поделаешь? Nē, padarīt citā nozīmē сделать каким. Došu piemēru. Mēs gribam uzlabot dizainu. Mēs gribam padarīt dizainu labāku. То есть мы хотим улучшить дизайн, хотим сделать дизайн лучше. О, много ли еще есть таких вариантов перефразирования? Jā, to ir diezgan daudz. Turklāt daudzos gadījumos ar verbiem ināt. Piemēram, pasliktināt. Andrej, pārfrāzē lūdzu. Viņš pasliktināja situāciju ar zēlīgu komentāru. Он усугубил ситуацию резким комментарием. Viņš padarīja situāciju sliktāku. Rezultātā situācija kļuva sliktāka. Bagātināt, обогатить. Pārfrāzē lūdzu. Lasīšana bagātina vārdu krājumu. Чтение обогащает словарный запас. Lasīšana padara vārdu krājumu bagātāku. Pareizi izskaistināt. Pārfrāzē lūdzu. Viņa izskaistināja istabu ar ziediem. Она украсила комнату цветами. Viņa ar ziediem padarīja istabu skaistāku. Jā, izpušķoja, izrotāja. Rudenī nepieciešams stiprināt imunitāti. Осенью необходимо укреплять иммунитет. Rudenī nepieciešams padarīt imunitāti stiprāku. Jā, un stiprināt organismu. Starp citu, darbības vārdi ar izskaņu ināt bieži norāda uz darbību ar kādu objektu, kas ir pasīvā stāvoklī. Есть некий объект в пассивном состоянии, с которым человек производит действие. Cilvēks veic šo darbību. А глаголы с окончанием «инат» часто обозначают действие с объектом, находящимся в пассивном состоянии. Ну, например. Ja kāds grib apģērba gabalu padarīt gludāku, ko viņš dara? Viņš to gludina, то есть гладит. Ja grib apģērbu padarīt baltāku, ko tad dara? Baltina. Balina, balināt, atbieļivать. Ja kāds grib padarīt citu cilvēku jautrāku, ko viņš dara? Uzjautrina, veselit. Ja kāds grib, lai cits izpeldas, tad to peldina. Peldina, купает. Peldina bērnu, suni, купает ребенка, собаку. Ja kāds grib citam nodarīt pāri, sagādāt sāpes, tad diemžēl... Grib sāpināt, сделать больно, ранить. Andrej, varbūt vēl kādi vārdi ar ināt tev nāk prātā? Ну, piemēram, palielināt, то есть увеличить, samazināt, уменьшить, paplašināt, то есть расширить. Un pretēji sašaurināt, žaļ. Izdomājiet, lūdzu, arī savus teikumus ar šiem vārdiem un sameklējiet, atrodiet citus vārdus, kas beidzas ar ināt. Придумайте свои предложения с этими и другими словами на инат. Можно считать это домашним заданием? Jā, noteikti, un sūtiet mums jūsu jautājumus, bet mums ir jāatvadās. Uz redzēšanos! Uz redzēšanos! Paldies par uzmanību! Paciņi latviski Sinese Roze.